Re, viss ēters ir te! Un šajās dienās Latvijas televīzijai savus stāstus uzticējuši vairāk ir jauno koronavīrusu saslimušie. Jau vēstījām par Mārtiņu, kurš strādā Vācijā un ir inficējies. Vēl stāstījām par Oskaru, kurš pat laban ir Rēzeknes slimnīcā un sarunājamies arī ar vēl citiem karantīnā nonākušajiem. Kā viņiem pašlaik klājas? Ar COVID-19 pacientiem sazinājās Vita Anstrate. Mana ikdiena galcu. Jā. Laptors. Tad man, protams, ir dezinfekcijas līdzeklis, kurus visur tā, kur pūšu, jā. Dīvāns, kurā guļu. Mārtiņš Jēkabsons uz Barcelonu devās darba darīšanās, bet atgriezās saslimis. Pagājušas jau 11 dienas karantīnā un simptomu vairs nav. Mazliet palicis viens sagurums. Es lietoju ģimenes ārstu noteikos medikamentus, kas bija pavisam parasti, katrs no mums dar, tā kā, kad mums esam apslimuši. Un, protams, ķiplokšē, tējas, dērums, kaut ko, lai uzturētu savu imunitāti kārtībā. Tagad atlicis vien uzzināt, vai vīruss aizvien mājo jaunā vīrieša organismā un vai viņš neapdraud citus. Mārtiņš gaida atkārtotās analīzes. Gaidu mēs piezinīju pirmdien un man teica, ka nav zināms, jo esot gara rinda, kad pienāks man rinda, tad arī būs. Dažas stundas pēc mūsu sarunas beigām mediķi ierodas un noņem analīzes. Rezultāts soli diennakts laikā. Savās sajūtās dalās arī Oskars Cukmačs, kurš ārstējas Rēzeknes slimnīcā. Joprojām esmu slimnīcā, jūtos aptuveni tāpat, tad no rīta temperatūras kā nav pa dienu, ap 37 un 2 turās katru dienu. Mazliet dedzina krūtīs. Pirmajās dienās ārsti klausījušies trokšņus plaušās un mērījuši asins spiedienu. Ar to viss ir kārtībā. Kāpēc tevi vēl tur slimnīcā, jo daudzi tomēr mājās ir kā ārstējis? Kā ir tev? Nu, cik es saprotu, tāpēc, ka es biju tā kā atbraucis no piekdienu, izsaucis to ārstu palīdzību, kad man sliktā bija palicis tajā dienā. Vairākas reizes dienā pacientu slimnīcā apmeklē ārsti biodrošības tērpos. Trīs reizes dienā atnes ēdienu un izmēra temperatūru. To fiksē uz papīru un iet prom. Viens pastais izolēts, no tādā neku gulta šeit ir. Un, principā, mazā istabījā es izolēts un nekur nedrīkst iet. Vispār neesmu izgājis no istabas, kopš es šeit es atbraucis. Jebkurā gadījumā esmu zināms cilvēks pilsētā tagad un teikt, savā rajonā. Mārtiņš Magrets dzīvo un strādā Vācijā, tur inficējās un tur arī palika ārstēties. Es zinu diezgan centrāls rajons Kreuzbergā un vajadzēja, ka faktiski nav cilvēku uz ielas un mašīnu transports, nekas neotiekās. 14 dienas karantīnā aiz muguras un arī jāgaida atkārtotās analīzes, taču pats un epidemiologi uzskatot, ka esot vesels, simptomu nav. Viņam pat atļauts aiziet līdz pārtikas preču veikalam. Kā jūs izārstējāties? Vai dzērāt kādus medikamentus vai vienkārši tējas un gulēšana un tam līdzīgi? Daudz tējā, daudz miega, atpūsties. Lielam neko nedrīt. Jau kāds dienas sešas, man liekas, ka tas ir diezgan ok, es jūtos labi. Nedaudz vājums iekšā, bet nu, es domāju, gan es jau 16 dienas mājās kopumā pavadīju. Vairāk nekā vīrus sirdzēs nogurdinājusi bezdarbību un izolāciju vienatnē, bet tā šajās dienās ir izšķirīgi svarīgi un jāiztur. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.